Mežaparka lielās estrādes telpas šodien pulcināja Latvijas kultūras vīdes pārstāvis un valsts augstākās amatpersonas, lai vērtu durvis jaunai ekspozīcijai – dziesmu svētku telpai. Šī rakstniecības un mūzikas muzeja izstāde stāsta par svētku tradīciju 150 gadu garumā. Mēs izvēlējāmies skatīties nevis pagātnē, bet uz priekšu. Un tas koncepts veidojās stāstot par katriem tā kā nākamajiem dziesmu svētkiem, liekot to svētku vēsturi kopā ar domu, ko tad šie svētki konkrēti ir kaut ko jaunu atnesuši un iedevuši dziesmu svētku tradīcijai. Izstāde izvietota divos stāvos. Pirmajā skatām pamatekspozīcija, kas sadalīta divos spārnos. Vienā no tiem izvietota interaktīvā dārguma siena Laika upe. Šo 25 metrus garo laikmetu nogriezni ir veidojusi mākslinieca Anna Henriksone. Tas ir izaicinājums to vizuāli attēlot, bet es domāju, ka mēs esam izdarījuši ļoti lielu, vairāk gadu garumā darbu. Un iejot telpā, labais laiks, protams, mēs redzēsim, bet vismaz šobrīd tā kombinācija un tā telpas, tas svars, man liekas, ka viņš ir strādājošs. Šeit skatāmi dziesmu svētku vēsturē svarīgi artefakti, tādi kā Vairasvīķes Freibergas vainaga cepure, Jāņa Dūmiņa vainags vai Valtera Kaminska kompozīcijas Mūžu mūžos būs dziesmu nošu oriģināls. Izstādes otras pārnu veido multimediāla instalācija lielākais koris pasaulē. Tā sastāv no 128 ekrāniem un 17 skandām, un skatītāju aicina meditatīvi saplūst ar dziesmu svētku skanējumu un simboliem. Darbu veidojas multimediju mākslinieks Roberts Rubīns, mūzikas redaktors Juris Vaivots un kā skaņu dizaineris dziesmu svētku virsdiriģents Sigvards Kļava. Es ļoti ceru, ka tā ekspozīcija būs ar tādu laikmetīgu un atjaunojamu visu laiku, ka viņi neiesēdēsies nekā kaut kāds tāds pilnīgi nobeigts akts un tā forma un tā visa tā. Tās tehniskās detaļas to pieļaus, ka mūsu bērni un mazbērni veidos atkal jau nākošo pakāpu šim stāstam. Atliek secināt, ka šāda veida ekspozīcija būs un pilnveidosies, kamēr latvieši dziedās dziesmu svētkos. Apmeklētājs pārsteigs ar vien jaunākas tehnoloģijas, tomēr nemainīgas paliek vērtības, kur šajā izstādē simbolizē līgo karoks, gadsimta pieredze un ikvienam latviešu koristam labi zinām dziesmu skanējums. Jānis Lācis, Igors Tūns, Latvijas televīzija.